Re! Viss ēters ir te! Pasaules mūzikas kvartets Dakha Braka no Ukrainas šobrīd ar koncertiem apceļo visu pasauli, un vakar viņa pulcēja skatītājs Mežaparka lielajā izstrādē. Nu, es esmu sens fans. Vēl ilgi pirms kara. Tā vēsts, ja, kas man liekas, ka tā jauda, kas ir tai grupai. Nu, tagad to jaudu var redzēt ļoti lielā mērogā, caur to, kas notiek Ukrainā, un es domāju, ka ja Krievi būtu klausījušies Dakha Braka, viņi nekad nebūtu pieļāvuši to kļūt. Man personiski tā ir lieta, kas ir saistīta ar saknēm un ar to visu labo, ko nozīmē būt šajā reģionā. Svarīgi par to, ka Ukraiņi ir nācija. Tā ir vissvarīgākā vēsts, ko šīs grupas negaidītā un brīnišķīgā popularitāte arī nes. Katra saskarsme ar Ukrainas kultūru mums atgādina par to, kas notiek. Mēs esam aizmirsuši par karu, un tā ir tā lieta, par ko vajadzētu domāt, cik vien iespējams bieži. Un atnākt uz koncertu arī ir solidaritāte žests, bet šajā gadījumā arī fanošana. Mūziķu apvienība sevi dēvē par brīvās Ukrainas vēstnešiem. Jau pirms vairākiem gadiem viņu koncertos ieskanējās aicinājumi apturēt Putinu un izbeigt karu. Ir ļoti svarīgi nodot vēstījumu, lai visa civilizētā pasaule mūs sadzird, apvienojas ar mums. Vieni mēs nekad nevarētu stāties pretī tik lielam ļaunumam. Mūsu koncerts šobrīd ir kļuvuši vairāk politiski, bet tie kļuvuši arī emocionālāk aktuālās situācijas dēļ. Mēs darām nozīmīgu lietu, nesot šo ziņu civilizētajai pasaulē. Pirmie koncerti pēc kara sākuma bija ļoti grūti, grūtākie koncerti mūsu mūžā. Bet tad mēs sapratām jēgu un mērķi – palīdzēt mūsu armijai, palīdzēt brīvprātīgajiem, mūsu cilvēkiem, vākt naudu un izplatīt mūsu kultūru. Mēs sapratām, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgi un palika vieglāk. Pēdējo reizi biju Kīvā 24. Februārī. Vairs neesmu tur bijusi jau pusgadu. Taisos drīz. Pēc nedēļas mēs brauksim uz Kīvu, apskausim savus mīļos un tuvos. Vai būs koncerts? Nē, koncerta nebūs. Mēs vienkārši uz nedēļu atgriezīsimies, lai pabūtu Ukrainā ar tuviniekiem pirms mūsu Amerikas tūras. Kvarteta nosaukums Dakha Braka senajā ukraiņu valodā nozīmē dot ņemt. 2004. Gadā Kijivas mūsdienu mākslas centrā Dakha to dibināja avangarda teātra direktors Vladislavs Trojskijs. Tāpēc grupas priekšnesumi vienmēr tiek papildināti ar skatuviskiem efektiem. Aizkustinošs koncerts. Pēc tam arī ir diezgan grūti kaut ko komentēt, jo tas ir par kopā būšanu. Visi ir vienkārši drosmīgi cilvēki, kas ar savu kultūru parāda to, cik viņi ir spēcīgi, un šajā vietā, man liekas, ka mēs visi jūtam to spēku. Slava Ukrainai! Koncerta noslēgumā ukraiņu grupas skatuves uzstājās kopā ar latviešu mūziķiem, dziedātāja Ralfa Eilanda un grupu Tautumeitas. Nu, mūzika dara brīnumus, tas ir skaidrs. To mēs jūtam un piedzīvojam katru reizi, kad kāpjam uz skatuves, bet to sajūtu dziedāt kopā ar ukraiņu grupu, kas pirmām kārtām jau ir mūsu tāda parauga grupa un elks, un šobrīd arī dziedāt ukraiņu valodā, nu tas tiešām ir neaprakstāmi. Tieši šodien ir zīmīgs brīdis, kad krīt piemineklis, un vakarā mēs esam šeit šinī koncertā. Ko vēl var vēlēties, šodien tiešām ir ļoti patīkami, lai tikai karš beidzās ātrāk. Pasaules tūra grupai Dakha Braka turpinās. Jau rīt viņi uzstāsies Tallinā, bet septembrī dosies uz Lielbritāniju un ASV. Aneta Lesīte, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.